Freon, Milža cīņas 3, Tukuma leduskallē. Tādiem pašmāju cīkstoņiem kā Mikus Kodols, Edgars Freimanis, Roberts Skujiņš, Zaurs Čavādos, Mareks Lavrinovičs stājās pretī stiprinieki no visas pasaules. Semī Benamūra, Kanāda, Aleksandri Jakobsen, Somija, Marius Juster, Norvēģija, Cedric Eskamēs, Francija, Rodrigen Zoi Buka, Kongo. Visas Freon Milža cīņas 3 no Tukuma leduskallas 7. decembrī 8. vakarā tikai kanālā OTV.